Esiet sveicināti, cienījamie floorball līdzās. Šodien piedāvājam jums tieši raidē no Lielvārdu sporta centra noskatīties LV Floorball līgas pusfināls sērijas sesto spēli starp mājiniekiem Lielvārdu Fatpipe un viesiem no Kocēniem Rubenes komandu. Uzvarēja papildu laikā, bet pirmo reizi Latvijas čempionātā šīs te abas divas vienības. Titulētās vienības tiekas izslēgšanas spēļu sērijā šeit labā pozīcijā Mihailovs, bet neizdevās viņam uzreiz izdarīt metienu un pēc tam jau to nobloķē. Valsts čempionu un noteikti, ka viņi arī cer šo te titulu aizstāvēt. Un, ja, šodien izdodas uzvarēt, sesto spēli šeit ir pirmie vārds. Zilberts trāp tālajā apakšējā stūrī tālu metienu un pirmie vārtus gūst viesi. Zemels atpakaļ Stepānam var izveidoties labs uzbrukums. Viens pret viens. Bābris apspēlē vārtsargu, bet nespēja pāradresēt bumbiņu vārtos. Bija izgājiens viens uz viens. Neteikšu, ka ļoti tīrs izgājiens bija. Tur jau mugurā aizsargs. Tagad Balodis tiek pa vidu uz starp diviem pretspēlētājiem, bet tur jau bija pretī vēl divi. Un Balodis spēlē atpakaļ Jēkabsonam. Tagad diezgan augsts presings no Lielvārdas komandas, tas nes rezultātu. Un pretī vārtiem ir Maikls Nazārovs, kurš izlīdzina rezultātu. Nostrādā presings, netiek ārā Rubenieši no savas laukuma puses. Un rezultāts ir izlīdzināts, to izdara Maikls Nazārovs. Savāds Bumiņu Frīdsons ārā. Armants Savins spēlē atpakaļ Vaitaitim. Vaitaiš tālmetiens tiek bloķēts. Nu jau divatā tur iet virsū Rubenieši. Matisons un izglābi Reinis Kirilko. Tāds viegls planējošs metiens, kas lidoja pāri vārtsargam, bet spēja noreaģēt Kirilko un glābi viņš šajā te situācijā. Savukārt Rubenei mazākums attiecīgi 75% neitralizācija. Mihailovs smēt un trāp precīzi augšējā vārts stūrī. Tikai 4 sekundes bija vajadzīgs, lai realizētu vairākumu lielvārdiešu. Vienkārši izspēle un Mihailovs met tuvajā augšējā stūrī. Tad viņi zaudēs sēriju un būs jāspēlē par trešo vietu. Tā ka šī ir lielvārdiešiem būt vai nebūt spēle. Teorētiski Rubeniešiem vēl ir atkāpšanās ceļš. Ja viņi zaudē, būs septītais mačs. Vēl viena iespēja Mihailovskim un viņš met precīzi vēlreiz. Īsā laika sprīdī Sandis Mihailovskis gūst divus vārtus. Izslēgšanas spēlēs divu vārtu pārsvars jau ir diezgan liels. Piespēles stūri tur Taratūtins. Vaitaits, Vaitaiš tālmetiens un tie ir vēl viena vārta. 4-1 vadībā liela vārta. Vēl viens precīzs metiens. Trako Lielvārds fani. Sajūsmā ir arī komanda. Balods atspēlēs Zilbertam. Keiš mēģina diagonāli, tā neiziet. Un šeit izglābi, vēlreiz izglābi Kirilko pēc Matisona metiena. Rens Kirilko arī vienīgais vārtsargs šo zonu LV Floorball līgā, kurš ir aizdījis savu spēli. Šeit iziet piespēle un precīzs metiens Jēkabam Keišam. Šeit gan nepārāk veiksmīgi nospēlē vārtsargs un arī īsti nesapratās tur ar aizsargiem. Vēl apspriež šo te situāciju pie saviem vārtiem. Šāda te spēles gaita, protams, ir labvēlīgāk pagaidām lielvārdiešiem. Viņi ir vadībā un Kosiņš šo vadību palielina vēl vairāk. Vēl vieni vārti Aiviņu Kosiņam un viņš tos nosvin savā šo sezonu izslēgšanas spēlēs ierastajā stilā. Bumiņa atpakaļ Lielvārdas laukuma pusē. Šeit pa vienam mainās arī tāds taktisks risinājums. Un Blumfelds viens uz viens izmanto šo te situāciju. 6-2 kļūst rezultāts, kur jau sāka pa vienam cilvēkam mainīt sastāvu. Vai vēl šodien kaut ko saglāba? Jo skaidrs, ka izmaņas ir nepieciešams. Šeit Jēkabsons viens pats bija pretī tukšiem vārtiem. Pēc tam vēl Zemeļa atkārtots metiens. Nu jau pat šādās te epizodēs. Nespēja pārspēt lielvārdiešu vārtsargam Kirilko, bet arī bez veiksmes sportā nekur. Un, protams, arī lieliski meistrība viņš šodien ir demonstrējis, glābjot savu komandu. Ļoti daudzās epizodes vēlreiz iesaistās spēlē Kirilko un atkal viņš savāca bumbiņu. Tomēr to uz priekšu Kirilko. Šeit atkārtojumā pēdējā epizode vēl viens dubultais seiks, bet šeit ir sāsinājums. Beidzot, kaut kas izdod Rubeniešiem. Kikuts vienus vārtus atgūst. Rezultāts kļūst 6-3. Vēl
šobrīd jau diezgan izteikti. Lielvārds komandai visa fokus ir uz aizsardzību. Viens pats pretī vārtiem ir Muižnieks, sasniedz viņu piespēli, bet atkal glābītas tūrī. Turpinās Rubens komandas spiediens. Apiespēle gārā apmalu. Celms un Matisons pauzē. Izdara metienu, tas tiek bloķēts. Savāds bumbiņu balots, izspēlē uz malu un ir vārtgums. Ir sāsinājums šitiet pacietīgā spēle. Rubenešiem pagaidām atmaksājas atgūt vēl vienu vārtu. Rezultāts kļūst 6-4. Un ilgstošais spiediens nes rezultātu. Un spēle ir noslēgusies. Līksmo lielvārdieši, Līksmo viņa trenerkorpus, Līksmo līdzitē ir izdevies uzvarēt savā laukumā.